Saka, ka Krievijā nav demokrātija. Ja? Piedodiet latvieši, piedodiet, es tīri par faktiem runāšu, bet realitāte ir tā, ka vienā brīdī Latvijā sēdēja 4 opozicionāri cietumā. Lembergs, Rieksts, Jeremejevs un Adamsons. Ja? Tur nu, ar kaut kādu nobīdi. Es sev arī skaitu par opozicionāru, varbūt kaut kad pateikšu, ka pēc man ir tomēr, nu, es iestājos pret šo noziedzīgo teroristisko tirāniju, kas ir pārņēmusi Latviju, bet tajā pašā laikā Krievijā, kas ir 100 reizes lielāka valsts, 100 reizes lielāka valsts, sēž viens Navaļnijs. Un mēs sakam, ka Krievijā nav demokrātija, Latvijā ir demokrātija. Latvijā ir partokrātija, diktokrātija, kleptokrātija, tirānija, terorists, principā valdība ir veids terorismu pret tautu, ja? Tikai ne demokrātija. Ja? Tie ir vienkārši skaitļi. Lielajā Krievijā 400 reizes lielāka demokrātija nekā Latvijā. Piedodiet, tīri pēc saviem faktiem, cik opozicionāri ir arestēti. Ja? Krievijā ir 400 reizes lielāka demokrātija nekā Latvijā. Tur sēž pagaidām, sēž viens Navaļnijs. Bija kaut kāds vēl viens džeks, es tagad nezinu, vai ir vai nav. Es tik labi Krievijas to politiku nepārzinu, ja? Bet ja 100 reizes lielākā valstī, kur mēs sakam, ka nav demokrātija, ja? Un mums sēž tajā pašā laikā daudz vairāk opozicionāri, un ļoti daudziem ir safabricētas lietas pēdējā laikā,